Liedzēres pagastā jau par tradīciju kļuvušas pagasta sporta spēles. Jau vairāk nekā 10 gadus šis pasākums pulcē gan pagasta, gan tuvākās apkārtnes iedzīvotājus, kas vēlas aktīvi un sportiski pavadīt dienu brīvā dabā. Mēs cenšamies katru gadu sarīkot pagasta sporta spēles, jo pasākums katru gadu ir apmeklēts, un lai gan katru gadu gribas teikt, ka šoreiz pēdējo reizi, jo organizēšana prasa ļoti lielu enerģiju un nevienmēr tās naudas pietiek, lai visus gribas visus apbalot, visiem paldies pateikt, bet nu, cenšamies. Pasākuma dalībniekiem bija iespēja mēroties spēkos gan komandu sporta veidos, futbolā, virves vilkšanā tautas bumbā un citās saliedējošās aktivitātēs, gan individuālajās disciplīnās, piemēram šautriņu mešanā un dambretē. Svētku! Nekad nav pa daudz, jo Latvijā to citu dienu ir vairāk. Tāpēc un neviens mūsu vietā viņus mums negādās paši. Ja es noorganizēsimies, tāpat arī aicinu visus vienmēr pagasta iedzīvotājus. Ja var noorganizēt kādu pasākumu, atbalstīsim un veidosim svētkus paši sev. Negaidīsim, kāds nāks no malas un taisīs tos svētkus. Šādas sporta spēles nebūtu iedomājamas bez pagasta iedzīvotāju sadarbības un entuziasma gan piedaloties, gan atbalstot pasākumu. Viens vārds saliedēšanās. Ģimeniski, kolektīvā, pagasta ietvaros, tas ir ļoti svarīgi, jo man ļoti patīk, kad ir pagasts saliedēts un cilvēki jūt viens otru un atbalsta. Tas ir ļoti, ļoti svarīgi un, ja ir grūtāka laika, tad vienmēr ir vieglāk pārdzīvot un būt kopā. Un tas ir veids, ko teiksim, var panākt ar šādiem pasākumiem un tas ir ļoti atbalstām un ļoti patīkam. Pozitīvas emocijas, aktīvi pavadīta diena un saliedētība ir lietas, ko katrs pasākuma dalībnieks guva no dalības sporta spēlēs.